Paldies, Jāni. Labrīt, godātais ministra kungs, mīļie kolēģi un, protams, visi konferences dalībnieki tūmā un tālumā. Jāni, protams, mums sanāca, kolosāli sanāca, paldies, ar to savu runu beidzu. Un es jau sarunā ar kolēģiem teicu, paldies, 30 miljonu noderēju, lūdzu, viss bija labi ieguldīts, tagad nākošo 30 miljonus. Un es domāju, ka ministrija arī darīs visu, ko varēs. Bet, ja nopietni, tad tas arī bija nopietni. Bet, protams, ka runāt par Latvijas simtgades programmu un tās ieguldījumiem, sasniegtiem rezultātiem ir gan ļoti sarežģīti, gan arī iedvesmojoši. Tieši tā iemesla pēc, ko šobrīd jau minēja, ka simtgades programmas gan izstrādē, ideju apkopošanā, ieceru veidošanā un īstenošanā tika ieguldīts ļoti liels sirdsdarbs. Ne tikai darbs, bet sirdsdarbs, entuziasms, mīlestība pret Latviju, patriotisms. Un tāpēc tas emocionālais piesātinājums, kas apvija visu šo notikumu, sēriju uzliek tādu milzīgu atbildību. Un tāpēc es uzreiz jau taisnojos visiem, ka manā prezentācijā būs ļoti maz konkrētu piemēru. Daži tikai ilustratīvi, jo katram bija sava simtgade, katram bija savs spilgtākais notikums, kas paliks atmiņā un ar ko Latvijas simtgada asociēsies. Bet, nu, protams, ka mūsu izvērtējumā gaitā mēs mazlietiņ no tāda putna lidojuma uz šiem norisēm paskatījāmies, un tāpēc es arī, nu, tas stāsts par simtgades programmu drīzāk būs tādos racionālos vērtējumos balstīts un varbūt daži secinājumi būs nedaudz pārsteidzoši un pretrunā ar mūsu tādām iekšējām emocionālajām sajūtām. Šodien savu prezentāciju esmu veidojusi balstoties uz trim tematiem. Pirmkārt, īsti raksturošu pašu pētījumu, uz ko tiek balstīts mūsu izvērtējuma rezultāts. Pēc tam, tā kā izvērtējuma metodoloģiskais galvenais nosacījums ir vispirms raksturot, kas tad īsti ir tas, ko mēs vērtējam, jo Latvijas simtgades programmā ir īpašs notikums, tā ir sava unikalitāte, un tāpēc tādu ambiciozu tēzi teikt, mēs šeit izvērtēsim simtgades programmu, tas ir diezgan bīstami. Un trešais stāsts, trešais punkts, tātad kādi tad bija simtgades mērķi un kas ir galvenās liecības par šo mērķu sasniegšanu. Tātad, kā mēs tālāk redzēsim, simtgades programma ir ne tikai mūsu emocijas un tāda kolektīvā atmiņa, simtgades programma ir arī politiska iniciatīva, kurā tika ieguldīts finansējums un finansējumu liederību, protams, arī dažādi auditori vērtē, bet tas, ko mēs darījām, ir kultūras ministrijas pasūtīts Latvijas valsts simtgades programmas īstenošanas izvērtē, ietekmes izvērtējums par periodu no 19. līdz 21. gada decembrim. Tātad programmas noslēguma gadi, bet es šeit savā prezentācijā esmu ielikusi arī datus, kurus mēs ieguvām par pirmajiem programmas norises gadiem. Tātad varētu teikt, ka mēs mēģinām jau šajā izvērtējumā arī tādu gala novērtējumu secinājumu veikt. Izvērtējumu Kultūras akadēmija veic sadarbībā ar analītisko pētījumu un stratēģiju laboratoriju, kuru komandā pārstāv Gins Klāsons ar kolēģiem. Izvērtējumā šeit prezentācijā un pētījumā ziņojumā mēs izmantosim arī reprezentatīvu Latvijas iedzīvotāju aptauju, ko pēc pētnieku pasūtījumā un metodoloģijas veica SKDS 2021. gada septembrī. Un prezentācijā, kā jau minēju, salīdzinājumam izmantoti arī simtgada stākosmi izvērtējumu datiku, kurus mēs ieguvām 19. gadā pār pirmo simtgades periodu. Tātad tas par tiem avotiem, uz kuriem mēs balstām šo ziņojumu.
Nepieminēju vēl, ka secinājumi ir balstīti arī uz programmas pasākumu norisi, atskaņas analīzi, uz padziļinātajām intervijām, kuras mēs veicām ar iesaistītajām pusēm un citiem datiem. Es jau minēju, ka tad, kad veic izvērtējumu, tad ļoti svarīgi ir nodefinēt, kas tad ir, par kā ietekmi mēs runājam. Un šī ir jūtīgākā tēma, ar kuru pētniekiem, kur uzdevums bija veikt izvērtējumu, nācās saskarties, jo simtgades programmai ir ārkārtīgi grūti novilkt robežas. Un tas, tā sarežģītība veidojās tieši tāpēc, ka no vienas puses, jā, programma bija starpnozaru politiska iniciatīva, kas paredzēja tādu kompleksu programmas budžeta veidošanas praksi, kur programma tika finansēta gan izmantojot konkrētu finansējumu, kas bija mērķorientēts, uz simtgades norišu ieviešanu. Simtgades programmā tika īstenot arī tādi pasākumi, kur tika kompleks izmantots gan šis mērķfinansējums, gan jau esošais bāzes finansējums, kas institūcijām, kur institūcijas ieguldīja finansējumu, savu finansējumu ieguldīja gan organizācijas, gan uzņēmumi, gan arī atsevišķi cilvēki. Otrs aspekts, kas raksturo programmu, ir tas, ka programma bija ne tikai valsts inspirēts pasākumu kopums, bet programmu pēc būtības veidoja arī ļoti, ļoti, ļoti daudzas iniciatīvas, kas bija sabiedrības līdzdalībā pašorganizēšanās praksēs balstīts, un šeit jau šo pasākumu kopumu ir gan grūti uzskaitīt, gan arī pēc būtības tā kā skaitļos izteikt. Tas vairāk liecina par tādu emocionālo piesātinājumu, kas parāda tādu sabiedrības kopējo attieksmi pret savu valsti. Un treškārt, kas arī būtiski ietekmē to, kā mums vērtēt un kā mums izdarīt secinājumus par programmas ietekmi, ir tas, ka Latvijas valsts simtgades programma, protams, bija īpaša kultūras parādība, un par to es tālāk arī nedaudz precīzāk. Mēs runājām par to, ka programma ir politiska iniciatīva, ar ko tiek domāts gan valsts, gan publiskā sektora kopumā finansiālais ieguldījums un vērtību kompleks, kuru ar programmas palīdzību politikas veidotāji tiecās komunicēt sabiedrībai. Un šeit es detalizētāk nepārskaitīšu visus skaitļus, ko jūs redzat prezentācijā, bet tas programmas specifika bija tā, kas arī atspoguļo programmas simbolisko būtību, ka programma tika īstenota 5 gadus, lai signalizētu sabiedrībai un iedzīvotājiem, ka valsts dzimšana tas nav viens datums un viens notikums. Tas ir kompleksu, secīgu notikumu kopums, kuru tātad ar tādu vēsturisku pārnesi pēc tam simboliskā veidā programmas iecerēja iestrādāja programmas autori. Un tāpēc šis finansējums 31,75 miljoni ir finansējums, kas bija paredzēts visai 5 gadus programmai, no kuri 1/3 daļa no šī finansējuma šobrīd vairāk kā 11 miljoni ieguldīts Latvijas skolas somas iniciatīvai. Un pasākumu izteiksmē arī ir sarežģīti kvantitatīvi fiksēt simtgades ietvaros notikušo pasākumu skaitu, jo ir viens aspekts ir tas, ka ir pasākumi, kurus jau ieplānoja veidojot simtgades budžetu, kas ir šeit pieminēts, un otra pasākuma lista veidojas pakārtoti tam, kā organizācijas institūcijas sniedza savu piedāvājumu simtgades programmai, kur tas pasākumu saraksts jau sasniedz 286, tad, ja mēs jau pieplusotu pasākumus, kurus finansēja Valsts kultūra kapitāla fonda programma,
tur pasākumu skaits vēl pieaugtu, un tad, protams, simtiem norisu, kuras notika tādā šaurākā publiskā telpā, pašvaldībās, individuālu kopienu iniciētas un tā tālāk. Šeit arī es nepārskaitīšu visus dalībniekus, bet tikai gribēju uzsvērt, ka simtgades programmas koša sastāvdaļa, protams, bija mākslas un kultūras notikumi, ar kuriem droši vien visspēcīgāk varēja simtgades vērtības pārraidīt sabiedrībai. Bet simtgades programmā aktīvi piedalījās arī citas tautsaimniecības nozares, kur ar savu finansējumu piedalījās arī praktiski visas ministrijas un ļoti daudzas organizācijas, kuras saņēma finansējumu gan no šī simtgades īpaši veidotā budžeta, gan ieguldīja savu pašu finansējumu. Kas bija nozīmīgi, manuprāt, kur arī bibliotekas direktors minēja, ka bija ļoti daudzi šādi sadarbības projekti, kas arī labi ilustrē programmas būtību, kur ne tikai kultūras ministrija sadarbojās ar pašvaldībām, sadarbojās ar citām ministrijām, bet arī citas ministrijas veidoja savus projektus ar savas nozares iesaistītajām pusēm. Un šeit tiešām tikai ilustrācijai, kur zemkopības ministrija ar fondu, sadarbībā ar fondu Latvijas lauksaimniecības attīstībai, rīkoja lielpasākumu lauki ienāk pilsētā, kur arī pasākumā klāt tāds elements bija loterija, kur loterijā iegūto finansējumu ziedoja labdarībai vai vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kur arī tādi vides aizsardzības pasākumi tika sasaistīti ar simtgades un tādām patriotisma vērtībām. Un šis, par ko tālāk detalizētāk jau stāstīs kolēģi Vaiba Tjārve, programmas aspekts, līdzdalība, pašiniciatīva, pašorganizēšanās ir gan programmas raksturojums, gan arī programmas ilgtermiņa iegums. Jo tās sadarbības prakses, kas tika aizsāktas Latvijas valsts simtgades programmas ietveros, turpinās tādos spilgtos un izteiksmīgos projektos arī šodien. Un jā, šeit arī no pārvaldības aspekta, kur simtgades birojs aicināja pieteikt savu notikumu, papildināt simtgades programmu visus interesējošos. Šeit vēl viens aspekts, kas ļoti būtisks, lai vērtētu programmu, ir tas, ka, ko es minēju, ka simtgades programma ir īpaša kultūras parādība, kas arī nedaudz tika diskutēts sabiedrībā, vai sabiedrībā, kur valda, kur ir liels maznodrošināts cilvēku skaits, kur ir daudz sociālas problēmas, vai mums jāsvin. Tika diskutēts par šo jēdzienu, vai ir īstais laiks svinēt. Un šeit jāsaka, no kultūras skatu punkta valstī ir jāsvin. Valstī ir jāsvin un dažādiem rituāliem un svētku svinēšanas praksēm, kuras piešķira simbolisku nozīmi un veido individu saikni ar sabiedrību, ir ārkārtīgi liela nozīme sabiedrības saliedēšanā, sabiedrības sasaistes veidošanā ar valsti, un tāpēc šādi rituāli pasākumi, ieskaitot pat salūtu un dažādas šīs dzimšanas dienas svinēšanas atribūtikas, ir ar patiešām ilgtermiņu vērtību, kaut arī tas nav bieži tā racionāli izvērtējams vai uzreiz pārnesams naudas izteiksmē. Un programmā bija ļoti spilgti iestrādāta simboliskā noc. Mēs redzam, ka arī programmas gadi tika artikulēti ar noteiktām vērtību zīmēm. Griba, dzimšana, varonība, brīvība, augšana.
Tas nu, tātad stiprināja šādu sajūtās un vērtībās balstītu pieeju, uz ko tika, kas ļoti caurvīja, kā es teicu, gan programmas veidošanu, gan arī ieviešanu. Un jā, ja mēs tālāk jau runāsim par to, kā izdevās konkrētus mērķus programmā sasniegt, tad jāteic, ka liela iedzīvotāja daļa atzina, ka Latvijas valsts simtgades programma tiešām ļāva piedzīvot svētku sajūtu, emocionālus un saviņojošus brīžus. Bet jebkuras programmas izvērtēšanas metodoloģija paredz pēc būtības tomēr ietekmi vērtēt pakārtoti tam, vai un kādā veidā tika sasniegti definētie mērķi. Un mērķu formulējums programmā, kā jau es minēju, tā kā programma bija ļoti vērtībās simbolos un zīmēs balstīta, mērķu formulējumi bija definēti ļoti plaši, un tāpēc tiem, kas mēs izvērtējām programmu, novērtēt, vai un kā tika sasniegt šie mērķi, nebija vienkārši, jo sasniegšana nozīmē identificēt indikātors, kas liecina par šo mērķu sasniegšanu, bet tad tomēr paskatīsimies, kā izskatās ieguldījums 8 programmas definēto mērķu sasniegšanā. Un viens no, nu, kā pirmais mērķis, kas gan tika programmā plašāk mazliet definēts, es esmu atslēgas vārdus atlasījis, kas simbolizē šī mērķa, kas parāda šī mērķa būtību. Programma bija vērsta, protams, uz valstiskuma vēstures un tās apziņas stiprināšanu. Un jāteic, ka šis mērķis gan ekspertu vērtējumā, gan sabiedrības vērtējumā tiek skatīts kā tāds, kas pat tiešām pēc būtības un efektīvi tika sasniegts, gan norišu skaita ziņā, gan ideju ziņā, gan tā nospieduma ziņā, kas ir sabiedrībā palicis. Arī šeit tas, ko jūs redzat, kāpēc visur, tur, kur būs sabiedriskā doma rādīta, ir divi skaitļi. Tas viens skaitlis, pirmais skaitlis parāda to, kāds, cik nu pat 2021. gada septembrī iedzīvotāji apstiprināja šo rezultātu un otrs, tas ir piedošana, pirmais ir tas, kas 2019. un otrs skaitlis ir tas, kas 2021. Tātad atzīst, ka tātad 46 līdz 49% atzīst, ka programma ļāva izjust lepnumu par valsti, tāpat liels iedzīvotājs skaits atzīst, ka tika padziļināta izpratne un zināšanas par valsti. Arī ekspertu vērtējumā tiek atzīts, ka šim mērķim programmā bija ļoti augsta atbilstība, jo visdažādākā raksturu pasākumos šis mērķis bija klātesošs gan mediju darbos, gan radošajos darbos, protams, simtgades filmās, atceres pasākumos, atmiņas institūciju darbībā, izglītojošos pasākumos, konferencēs, notikumos, reģionos un tā tālāk. Un kā bonus šeit tiek minēts, ka īpaši svarīgi, kā par vēstures notikumiem tika runāts no cilvēciskā aspekta un vienlaikus tika aktualizēti arī ļoti sarežģīti kontroversiāli jautājumi un arī programmas ieturos mērķiecīgi akcentēt mazākuma tautību lomu vēsturē. Otrs mērķis bija parādīt Latviju kā nacionālas un eiropeiskas 21. Gadsimta vērtības. Šeit apmēram 1/4 daļa iedzīvotāji atzīst, ka programma ļāva, piemēram, uzzināt šajos gados savu simtgades vien vairākas nacionālas institūcijas. Arī cilvēki atzina, ka programma ļāva iegūt zināšanas par Latvijas valsts saistību ar citām Eiropas valstīm dažādos kontekstos. Norišu atbilstība mērķim tika vērtēta kā augsta, taču šī mērķa kontekstā tika minēts, ka mērķim bija tāds plašs tvērums, un bija vairāk spilgti rezultāti, bet varbūt nevarēja ieraudzīt tādu nu, fokusētu programmas līniju un vairāk tā izpaudās kā tāda caurviju aktivitāte. Un vēl tāds komentārs, ka tas, ka šajā laikā savu simtgadi svinēja arī citas valstis, varbūt veidoja tādus komunikācijas šķēršļus, kāpēc Latvijas valsts simtgadi
pozicionēt un komunicēt ārpus Latvijas kā unikālu notikumu bija sarežģītāk un tam bija savi šķēršļi. Tad mērķis, kas ļoti organiski iekļāvās valsts simtgades programmā, bija komunicēt Latvijas dabas skaistumu, vērtības, kultūras daudzveidību un mantojumu. Tad šeit arī augsta salīdzinoši liela iedzīvotāja daļa rāda, ka simtgade palielināja kultūras piedāvājumu daudzveidību, patiešām ļāva iepazīt līdz šim nezināmas, neredzētas Latvijas kultūras un dabas vietas, un ļāva uzzināt par senām tradīcijām. Arī šeit norises skaita atbilstība mērķim ir augsta. Tur ir mazāk tādu diskusiju. Viens ceturtais mērķis bija centieni popularizēt Latvijas cilvēku sasniegumus, kas parāda arī tādu programmas kopējo idejisko līniju, apliecināt katrā atsevišķā cilvēka saikni ar Latvijas valsti, un tāpēc mērķis bija izcelt šos sasniegumus. Arī šeit ir salīdzinoši augsts iedzīvotāju skaits, kas atzīst, ka tika saņemta informācija par Latvijas iedzīvotāju sasniegumiem. Norises skaits nebija tik liels kā iepriekš minētajām aktivitātēm, kur projektu veidotāji bija būtu atzīmējuši, ka šādam mērķim viņa norise atbilst. Tad vēl viens mērķis, kas akcentēja atbildības uzņemšanos par sevi, ģimeni, kopienu un valsti. Arī šeit jūs redzat, ka ir līdzīgs iedzīvotāju skaits, kas atzīst šī mērķa sataustāmību viņu ikdienas praksēs un atzīst, ka simtgade to ir veikusi, bet par līdzdalību būs atsevišķi ziņojums, tāpēc es neizvērsīšu šo tematu. Tad mērķis, kas bija paredzēts uz jauniešiem, kā uz īpašu mērķa grupu, un šeit arī tālāk jau ziņojumos būs runāts par Latvijas skolas somas iniciatīvu, kas ir tāds lielais apliecinājums programmas fokusam uz jauniešiem, kas arī tagad ir redzams, ka tiks, ir jāvērtē, kā aktivitāte ar ilgtermiņa ietekmi. Tad arī tāds, kas tika diskutēts diezgan, vai programmai izdodas radīt paliekošas Latvijas vērtības, tradīcijas un mākslas darbus, tad, jo tā diskusija bija par to, kas tad ir paliekošs, ja, kurā gadījumā mēs varam runāt par norīšu ilgtermiņa spēku, vai tur ir jābūt noteikti kādam materiālam ieguldījumam, vai tās varbūt arī kultūras norises, kas ir ar vienreizēju spēku. Bet šeit ekspertu vērtējumā parādās, ka bija ļoti spilgti jaundarbi un tādā uzmanības un vērtējumā kopsavilkumā ļoti, ļoti dominē simtgades filmu programma kā tāds nacionāls sasniegums un arī kā tāds nacionālās kino nozares izrāviens. Un kultūras nozare, runājot par to, kas ir paliekošas vērtības, ko simtgades programma rada, tad paši kultūras cilvēki saka, ka arī 70% atzīst, ka Latvijas filmas Latvijas simtgadē ir ar paliekošu vērtību dziesmu svētki, simtgades dziesmu svētki tiek minēti kā paliekoša vērtība Latvijas skolas soma, arī šeit Nacionālā enciklopēdija, ko mēs runājām, un vairākas citas aktivitātes, kas tiek norādītas, kurām ir paliekoša vērtība. Un astotais mērķis, kas bija minēts, ka Latvijas valsts kā aktīva starpvalstu un starpkultūra partneri, tad arī šeit ir viena piektā daļa Latvijas iedzīvotāju sajūta šo programmas fokusu, jo mazāks ir šis cilvēku skaits, kas to ir sajūtuši, jo programma bija vērsta uz ārvalstu, uz tādām diplomātiskām aktivitātēm un tur jau tā ietekmes liecības vairāk var sniegt eksperti, kas šo diplomātisko programmu veidoja. Un tādējādi. Rezumējot, kādi tad ir tie būtiskākie Latvijas valsts simtgades nospiedumi? Pirmkārt, ir skaidrs, ka simtgades programma bija
tādās spēcīgās vērtībās bāzēta, fokusēta uz šo vērtību nostiprināšanu sabiedrībā un ar spēcīgu simbolos balstītu vēstījumu. Programmas ieviešana ir vērtējama kā mērtiecīga. Tur bija izmantots oriģināls ideju satura izplatīšanas modelis, nodrošināta visu tautsaimniecības sektoru iesaiste. Treškārt, programma bija gan emocionāli, gan finansiāli, gan sociāli iekļaujoša. Iedzīvotāji, organizācijas un kopienas apliecināja augstu pašiniciatīvu. Ko tomēr nevar nepieminēt, ir tas, ka nu, jūs dzirdējāt, ka cilvēku skaits, kas nu, rezonē un atzīst programmas ietekmi, vidēji dažādos mērķu kontekstos svārstās no 20 līdz 50%. Protams, ka var diskutēt, vai šis skaitlis ir liels vai mazs. Mēs redzam, ka auditorija ir sasniegta, bet ko nozīmē šis skaitliskais segments, kas šobrīd, kad noslēdzas programma, par dažādām programmas aktivitātēm atzīst savu to, kā programma viņus sasniedz. Runāt par to, vai varēja sasniegt augstāku sabiedrības līdzdalību, ir diezgan diskutabli, jo mēs zinām, ka Latvijā tomēr ir ļoti, ļoti augsta gan etniskā, gan sociāla-ekonomiskā neviendabība. Un tas veido ārkārtīgi kompleksas barjeras, kuras programmas īstenotājiem nācās pārkāpt, domāt par to, kā tās izkustināt. Un šeit vēl ir ārkārtīgi liels darbs perspektīvā, kur arī šobrīd COVID-19 laikā mēs redzām, ka sabiedrībā ir ļoti, ļoti dažādi noskaņojumi, un šo noskaņojumu nosaka gan tas, kādā informatīvajā telpā cilvēki dzīvo, gan citas šo cilvēku pazīmes. Un, protams, ka simtgadēji visiem simtgades programmas īstenotājiem nācās saskarties ar šo vidi. Tātad programmas nospieduma, programmas pēda paliek konkrētā Latvijas sabiedrības vidē, un tikai noslēgumā, es jau redzu, ka Jānis pacietīgi, tomēr, man liekas, es esmu pārkāpusi jau laiku, bet es noslēgšu tomēr, jo man šķiet, ka šeit būtiski ir to pateikt, ka mēs ar programmu kopumā gribējām stiprināt Latvijas iedzīvotāju patriotismu, piederības sajūtu sabiedrībai, un šeit ir kādi nu, interesanti dati, kuri, protams, ir jāinterpretē šajā Covid burbuļa un sajūtu kontekstā. Mēs kādā citā pētījumā uzdevām jautājumu tādu nu, provokatīvu varbūt. Vai jūs brīvprātīgi būtu gatavi tātad praktiski rīkoties, lai aizsargātu savu valsti, savas tautības cilvēku, savu zemi, savu dzīvesvietu, un un Latvijas valsts kultūras un mākslas vērtības un Latvija, nu jā, un Latvijas valsti. Un lai vieglāk norientēties diagramā, tātad šis sarkanā daļa, sarkanīgi iekrāsotais ir tas tā cilvēku grupa, kas saka, ka noteikti nav gatava praktiski rīkoties. Un mēs redzam, ka tā daļa nav liela. Ja, tātad tie, kas nejūt to kopīgo sajūtu un tādu atbildību par savu, par šīm lietām, tie ir apmēram nu, 7-12%. Diezgan liela, viena piektā daļa, viena ceturtā daļa ir cilvēki, kuriem nav tāda konkrēta viedokļa par to, par savu gatavību praktiski savu darbu ieguldīt vai aizstāvēt kādu no šīm vērtībām. Un tie, kas ir gatavi praktiski rīkoties vai drīzāk ir gatavi praktiski rīkoties. Tādi cilvēki ir tomēr vairākumā nu, nostāja.
Un šī savas zemes kategorija ir metaforiska, un tur tālāk jau mēs varētu interpretēt, ko nozīmē šī savas zemes kategorija. Par savu dzīves vietu ir gatavi iestāties cilvēki, par savas tautības cilvēkiem. Arī par Latvijas valsts kultūras un mākslas vērtībām mēs redzam, ka vairāk kā 50% ir gatavi iestāties un aizstāvēt. Un par Latvijas valsti arī 40% apmēram, kas tomēr šajā kategorijā nav, šajā starp šīm kategorijām un starp to piederības un patriotisma daļu nav pirmajā pozīcijā. Bet šeit noslēgumā, priekš referāta noslēguma, tas ir pat traku, protams, slaids, bet es pievēršaties kreisajā pusē, kur ir, nu, laikam tā būtiskākā ziņa, ko es noslēgumā gribu pateikt, ka mēs šeit redzējām tādu kopējo sabiedrības ainu iepriekšējā slaidiņā par to, cik lielā mērā cilvēki ir gatavi vai nav gatavi rīkoties kādās situācijās praktiski, bet šis vidējais procentuālais rādītājs ir ļoti atšķirīgs, kad mēs analizējam dažādas iedzīvotāju grupas. Tātad, ja respondenti aptaujā, kas atzīmē, ka viņi ir latvieši, tad kas atzīmē, ka viņi strādā publiskajā sektorā, kas atzīmē, ka viņiem ir augstākā izglītība, kas pateica, ka viņiem ir 35 vai 44 gadi, tad starp šādām grupām gandrīz puse iedzīvotāju ir tie, kas atzīst savu gatavību praktiski ieguldīt šo vērtību sargāšanā. Savukārt, tikai 26% no visiem respondentiem, kas norādīja, ka viņi ir krievtautības, atzina savu gatavību praktiski rīkoties tieši Latvijas valsts aizsardzībā. Tad mēs redzam, ka ir ārkārtīgi atšķirīgi Latvijas iedzīvotāji savā patriotismas sajūtā, savā piederības sajūtā Latvijas valstī, un tas ir nu, tātad ārkārtīgi augsta barjera, un ar to ir jārēķinās visiem, kuri tiecas ar savām vērtībām, ar savām norisēm sasniegt, ja mēs tādā absolūtā utopijā domājam, visus Latvijas iedzīvotājus. Noslēgumā, jā, pēc 15 dienām Latvijai 103, daudz laimes. Un paldies Latvijas simtgades programmai kopumā, visiem, kas darīja, paldies visiem, kas dara, un turpināsim augt. Paldies!